Re, viss ēters ir te! Bet, lai panāktu varas maiņu Krievijā un Putina režīmu gāšanu, katram Krievijas iedzīvotājam ir jākļūst nabadzīgam. Tā uzskata populārais Ukrainas žurnālists Dmitrijs Gordons. Ar viņu sarunājās mūsu kolēģis Ilja Kozins. NATO valstis apgalvo, ka neieviesīs lidojuma aizlieguma zonu virs Ukrainas. Kas jūsuprāt varētu mainīt viņu domas? Es domāju, ka NATO dalību valstīm ir jāapzinās Krievijas federācijas radītie draudi, jo ātrāk NATO valstis sapratīs, ka Krievija negrasās aprobežoties ar Ukrainas sagrābšanu, ka tā ies tālāk, jo ātrāk viņi sapratīs, ka Ukrainai ir jāsniedz visaptveroša militāra palīdzība. Vai jūsuprāt, Krievijā ir iespējams gauma apvērsums? Es domāju, ka Krievijā iespējams ir viss, arī galma apvērsums. Taču galma apvērsumam ir jābūt priekšnoteikumiem. Proti, kad cilvēki, kuri veido Putina tuvāko personu loku, sāk zaudēt. Un šodien visas civilizētās pasaules uzdevums ir piespieft šo cilvēkus zaudēt katastrofāli ātri, īsos termiņos. Es teiktu, ka civilizētās pasaules uzdevums ir pārliecināt katru Krievijas iedzīvotāju par Krievijas iebrukuma Ukrainā kaitīgumu. Katram Krievijas iedzīvotājam visīsākajā laikā ir jākļūst nabadzīgam. Viņam ir jāpaliek bez ēdiena, bez tualetes papīra, bez burtnīcām, bez nekā. Ar Solovjova, Kiseļova, Skabējevas un Simonjanas propagandas apdullinātām smadzenēm viņiem ir jāsaprot, ka kaut kas notiek. Kaut kas vēlns parāvis notiek, un tas ir tieši tādēļ, ka mēs sākām karu pret Ukrainu. Lūk, es dzīvoju, man bija pilns ledusskapis, bija desa, siers, bija sviefts, taču tagad nav ne viena, ne otra, ne trešā. Viņam ir jānonāk ārpus savas komforta zonas, katram Krievijas pilsonim. Nu un, protams, Putina līdzgaitniekiem ir jāsaprot, ka visa nauda, ko viņi ir glabājuši rietumos, ir zudusi. Viņiem nekā nav. Un tad nāks sapratne, ka kaut kas ir jāmaina. Šī virzība no lejas uz augšu, kad zemākie sabiedrības slāņi iziet ielās, bet augstākie nāk pie Putina un saka, ka tālāk tā vairs nevar. Tam ir jānotiek vienlaikus. Cik ilgi tas ir jāgaida? Это главный вопрос. Здесь опять-таки все зависит от Запада. Запад должен прекратить покупать нефть. Tas ir galvenais jautājums. Jau atkal viss ir atkarīgs no rietumiem. Rietumiem ir jāpārtrauc pirkt naftu. Rietumiem ir jāievieš embargo visam. Ir jānocērt visas iespējas Krievijai no trešajām valstīm saņemt pārtiku un visu pārējo. Ievieft sankcijas pret visiem, kuri tās var apiet. To var izdarīt ātri, bet ir vajadzīga politiskā griba. Turklāt ir jāpārtrauc attiecības ar virkni Krievijas banku, piemēram, Gazprom banku un citām, un arī jāatslēdz visas Krievijas bankas no SWIFT. Vēl ir daudzas lietas, kuras palīdz Putinam manevrēt un balansēt. Tas ir jālikvidē pēc iespējas ātrāk. Nedrīkst gaidīt un noskatīties, kā iznīcina Ukrainas pilsētas. Ir jārīkojas un jārīkojas ātri. Нельзя ждать, нельзя смотреть, как разрушают украинские города. Надо действовать и действовать быстро. Дмитрий Ильич, kā jūs vērtējat rietumu valstu apņēmību līdz šim? Я не ожидал от них такой решимости. Я не ожидал. Я привык к импотентному Западу. Es nebiju gaidījis tādu apņēmību. Esmu pieradis pie impotentiem rietumiem. Piedodiet par šādu terminu, bet tā ir taisnība. Es vienmēr saku, ko domāju. Esmu redzējis Krievijas agresiju pret Gruziju 2008. Gadā un rietumu klusēšanu. Esmu redzējis Krievijas agresiju pret Ukrainu 2014. Gadā un ļoti pasīvu rietumu reakciju, tirdzniecības, biznesa un visa pārējā turpināšanu. Tāpēc es nebiju gaidījis
gaidījis, ka rietumi reaģēs acumirklī, monolīti un tik spēcīgi. Rietumi to ir izdarījuši, un es to ļoti atzinīgi novērtēju. Vispirms esmu pateicīgs ASV, Lielbritānijai, Polijai, Baltijas valstīm par skaidri izteiktu, nepārprotamu un konkrētu pozīciju. Taču, kad es redzu Ungārijas pozīciju, man gribas kliegt. Kad es redzu mani nesaprotamu vairāku valstu pozīciju, mani pārņem riebums. Būtu jūs atbraukuši pie mums un paskatījušies, kas ar mums notiek, jūs sapraftu, ka šodien tas ir pie mums, bet rīt var būt pie jums. Vy by poneli, što сегодня у нас это, а завтра может быть у вас. Дмитрий, у жителей стран, входивших когда-то в состав СССР, на мой взгляд, были такие схожие поведенческие черты. Дмитрий, kādreizējās Padomju Savienības valstu iedzīvotājiem, manuprāt, bija kopīgas uzvedības īpašības. Nelien ārā, sēdi klusu, kur tu lien. Kāpēc Ukraina to pārvarēja, bet Krievija ne? Вы знаете, покойный Борис Немцов мне однажды сказал: "Ziniet, nelaiķis Boris Ņemcovs man reiz teica: "Zini, kāda ir atšķirība starp Ukrainu un Krieviju? Ukraina geogrāfiski vairāk atrodas rietumos, un arī Ukrainas mentalitāte ir vairāk rietumnieciska. Ukraina nepiedzīvoja tādu verdzību, dzimbūšanu kā Krievija. Tur to taču atcēla tikai 1861. Gadā. Cik daudz laika ir pagājis? Vēsturiskā griezumā vispār nekas, tikai dažas paudzes nomainījušās. Šī ģenētiskā Krievijas verdzība, protams, nomāca. Daudziem tas ir gēnos, dzīslās, asinīs. Taču atkal ir jāsaprot Krievijas vēsture, Padomju Savienības vēsture. Latviešiem ir vieglāk, jo viņus pievienoja šim tautu cietumam tikai 1940. Gadā. Viņi uz savas ādas nav pilnībā izjutuši visu šīs elles pēdiņās burvību. Labākie šīs padomju valsts cilvēki tika nogalināti, nošauti, izsūtīti, paši aizbraukuši, nobadināti, spīdzināti nometnēs, gājuši bojā karos desmitiem miljonu labāko. Tas bija valsts vadības genocīds pret savu tautu. Tādajādi, iznīcinot labākos, tika veikta negatīvā selekcija. Kad labāko vietas ieņēma sliktākie. Nu un ko mēs gribam? Šie sliktākie dzemdēja bērnus, mācīja viņus, audzināja, skola audzināja. Bezgalīgi Marksa, Ļeņina, Engelsa, Staļina citāti, bezgalīga konspektēšana. Un ko jūs gribat? Negatīva selekcija, vergi, kuri atveda pie varas fašistus. Līdz ar to mums ir fašists Putins pie varas un fašistiskā Krievija, kura šos fašistus atbalsta. Lielākā daļa. Es nerunāju par visiem, es runāju par vairumu, kuri atbalsta karu Ukrainā. Tā ir diagnoze visai valstī. В Латвии живёт много людей с русскими корнями, Дмитрий. Latvijā dzīvo daudz cilvēku ar krievu saknēm. Daļa ir par brīvu neatkarīgu Latviju, ir arī tādi, kuri atbalsta Krievijas un Putina rīcību. Ko iesākt ar to? С этим жить. С этим жить и ждать, когда эта часть уйдёт на вечный покой. Sadzīvot ar to. Ar to ir jāsadzīvo un jāgaida, kad šī daļa dosies mūžībā. Ko darīt? Ar ko nodarbojās padomju vara, ienākot Latvijā, tāpat kā Rietumukrainā, Lietuvā, Igaunijā, Bukovinā, Aizkarpat apgabalā, ir īpaši sākumā. Visus, kuri nepiekrita, izšāva un izsūtīja. Un šajās teritorijās izmitināja uzticamus cilvēkus no Krievijas. Tāds kurs bija visu laiku, tas tika darīts apzināti. Brauca cilvēki. Šie cilvēki bija citas ideoloģijas nesēji. Tie bija citi cilvēki. Taču viņi ir Latvijas pilsoņi, un jums ir jāmēģina viņus arī tālāk pāraudzināt. Ar civilizētām metodēm pierādīt rietumu demokrātijas priekšrocības pārklājo krievu šizofrēniju. Доказывая им цивилизованными методами преимущества западной демократии над оголтелой русской шизофренией. Ну вот, другого выхода нет.